Re, viss ēters ir te! Latgaliešu diena, un to šodien atzīmēsim mājās aizdedzot svecītes, bet daudz un dažādi pasākumi notiks tiešsaistē. Ievērojot epidemioloģiskās drošības pasākumus, un jau to daļu vairāk arī mūsu kolēģa Madara Līcīte vēstīs. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Šobrīd atrodos Esplanādē, un šeit pirms 101 gada notika Latgaliešu dienas saistīti vēsturiski notikumi, kādu vaicāšu vēsturniekam Mārtiņam Vāverim. Labrīt! Un sakiet, kas taču šeit šajā vietā pirms 101 gada notika? Labrīt! Nu, pirms 101 gada šajā vietā Esplanādē notika pirmā Latgaliešu kara ordeņa pazināšanas ceremonija. Protams, arī militārā parāde. Respektīvi, pirms 101 gada Esplanādē sākās Latgaliešu dienas tradīcija. Kā šobrīd izskatījās šeit, es pieņēmu, kad nebija tādi koki kā tagad. Nu jā, laukums... Es pieņēmu, arī bija stipri vēsāks nekā šobrīd. Nu, iespējams bija vēsāks, jā, bet laukums, protams, izskatījās citādāk. Koki laukuma centrā nebija, koki bija sastādīti ap laukuma malām. Un, protams, tā kā tagad mūsdienās izskatās Esplanāde, tajā laikā tāda vēl viņa nebija. Un, līdz ar to tad šeit bija vieta gan, kur noturēt militāro parādi, gan pasniegt ordeņus, gan viesiem, kur pulcēties, gan sabiedrībai pulcēties, lai vērotu šo skaisto un patriotisko notikumu. Tā kā, nu, te bija daudz vietas, kur izplasties. Jūs līdzāt arī pirms tam, ka šis bija tobrīd lielākais Rīgas laukums? Nu, tas bija lielākais brīvais Rīgas laukums, un, kurā tad attiecīgi varēja noturēt šādu veidu ceremonijas. Un, protams, tas ir pats pilsētas centrs, tepat ir blakus Vecrīga, tepat ir bulvāru lokus. Un, zināmā mērā, tāda Rīgas sirds kaut kādā mērā varētu teikt tā. Kādēļ ordeņus pasniedz tikai 8 gadus līdz 1928. Gadam? Nu, tāpēc, ka Latgaliešu kara ordeņa dome bija izlēmus to, ka 8 gadu, principā 9 gadu kopš lielās uzvaras Rīgā par Bermanta armiju ir pietiekam laiks pagājis, lai tad būtu bijusi iespēja pateikties visiem tiem varoņiem, kuri ir ieguldījušies neatkarības karā, un arī kādam no strelniekiem, kuriem arī piešķīra. Tā kā šis ordens tika pasniegts, zināmā mērā, īsu laiku, diezgan ekskluzīvi, un otrs arguments, kas spēlē par labu tam, lai ordenī, nu, kā mēs sakam, slēgtu, bija tas, ka tas pēc savas uzbūves un idejas bija kara ordens, kuru faktiski vajadzēja pasniegt kara apstākļos esot. Nu, karā mēs nebijām tos gadus pēc tam, un tad līdz ar to tas ir otrs arguments, kādēļ tad arī slēdz ordeni. Jūs esat arī Nacionālā vēstures muzeja pētnieks. Cik jūs muzejā glabājās ordeņu, lai, piemēram, no pirmdienas, kad beigsies šī epidemioloģiska stingrā kārtība, var cilvēki neiet un apskatīties? Jā, protams, var nākt apskatīties. Ordeņi ir ļoti skaisti, un vienmēr tas, vismaz man tas rada kaut kā tādu īpašāku sajūtu, viņus gan aplūkojot, gan arī nodarboties pētniecību. Bet mūsu muzeja krājumā atrodas, tieši numismātikas nodaļas krājumā atrodas, ja nemaldos, 4 vai 5. Ir daži eksemplāri arī Daudaru muzeja nodaļā, bet nu, jā, mums nav tik daudz, visvairāk, protams, ir Latvijas kara muzejā. Latgaliešu diena aizsāk arī zināmas tradīcijas, varbūt kuras ir tās tradīcijas, kuras nāk jau līdz no 20. Gadiem, un kuras ir varbūt tās jaunās, kuras mēs tikai no kāda 2000. Gada ievērojam šajā dienā. Nu jā, no tradīcijām jāsaka tā, ka ilgspēlējošākā tradīcija, kas joprojām mūsdienās tiek ievērot, ņemot vairāk no vēsturiskajām tradīcijām, ir tieši militārā parāde. Jo iepriekšējos gadus militārā parāde Latgaliešu dienā, tas ir mūsdienu periodā, protams, notiek pie brīvības pieminekļa, viņa ir ļoti neliela, ļoti maza, bet tās saknes aug tieši no 20. Gadiem. Tradīcija, kas ir vēl saglabājusies, ir, tā mazliet jāpadomā, ir dievkalpojums. Starpkara periodā dievkalpojums notika Mārtiņa dienā, tas ir respektīvi priekšvakarā, bet šogad un mūsdienās dievkalpojums notiek tieši Latgaliešu dienas rītā. Tā ir tradīcija, kas ir saglabājusies. Tad, protams, arī saglabājies piemiņas brīdis Rīgas brāļu kapos, ar ko no sākot no 1922. Gada tiek iesākta Latgaliešu dienas tradīcija. Mūsdienās, protams, tas arī notiek, jo projām ir piemiņas brīdis brāļu kapos. Un tad arī no vēsturiskām tradīcijām arī ir, principā, kultūras programma arī ir saglabājusies, jo nu, mūsdienās tā ir vienkārši eksplodējis, viņi ir visur. Jebkuru cilvēks ir izvēlēties, jebkādu veidu pasauli, kas viņam interesē, kas viņam patīk. Bet tās tradīcijas, kas ir nākuši jaunas klāt, nu, visspilgtākā un divas visspilgtākās ir svecīšu likšana pie Rīgas pils mūra, kas aizsākās 1988. Gada 11. novembrī, dienā, kad atjaunoja Latgaliešu dienas tradīciju. Un 2007. Gadā ievies to, ko mēs visi labprāt vēlamies darīt,
vismaz lielākā daļa sabiedrības piesprāst Latvijas karodziņu pie apģērba. Tas nāk no 2007. Gada, un tā ir ļoti, nu, zinām, mērā jau būtiska un neizbēgama Lāčplēsas dienas tradīcija, kas mūsdienās tiek turēta. Laikam jāpiemina arī lāpu gājiens, kurš šogad izpaliks, bet varbūt jācer, ka nākamgad atkal varēsim doties lāpu gājienā. Jā, tieši tā lāpu gājiens arī mūsdienās jau pēdējos, nu, ganīs 20 gadus ir absolūti neiztrūkstoša sastāvdaļa Lāčplēsas dienā. Bet lāpu gājiens kā tāds līdz šādā formā, kas tagad notiek, vēsturiski īsti nav noticis. Tāda lāpu gājiena bija valsts proklamēšanas dienā 18. Novembrī starpkara periodā, bet Lāčplēsas dienā, nu, vismaz prese pa to neliecina, ka tādas lietas ir bijušas. Bet, principā, lāpu gājiens ar kaut kādiem pārāvumiem ir bijis no atmodas laika, bet tā konkrēti tieši no 2000. Gadu sākuma. Kā jūs vērtējat, vai mūsdienu sabiedrība ir pietiekams patriotismu līmenis? Es domāju, ka noteikti, jā, jo, nu, vien atliek paskatīties, cik daudz svecīs tiek nolikts pie Rīgas pils mūra, cik daudz ziedi tiek nolikti brīvības pieminekļu pakājē, par brāļu kapeni nemaz nerunājot. Cilvēku pūles ir milzīgs, un sveču gaismas ir fantastisks, un cilvēku uz ielām, nu, tas, ko es esmu novērojis ļoti daudz, tomēr to karodziņu piesprauž, un televīzija, radio, sociālajie mediji, informācija pārpludināta, manuprāt, ir grūti nebūt, nu, teiksim, patriotiskam šajā dienā. Jo tomēr Lāčplēsas diena, nu, tas ir mans uzskats, es uzskatu, ka Lāčplēsas diena tomēr ir vispatriotiskākā diena gadā Latvijā. Pilnīgi viennozīmīgi, un tā noteikti iemieso to dziļāko tēvzemes un kā saka, tēvzemes patriotismu, kāds ir iespējams. Sapratu, ka šodien arī jums ir svētku diena. Ir kādas tradīcijas, kuras jūs pats cenšaties ievērot? Jā, ir viena tradīcija, kuru man aizsākās, to faktiski mans brālis aizsāka gadus 11 apakaļ. Tas stāsts ir tāds, ka mēs katru gadu ar ģimeni, es ar savu ģimeni, brālis ar savu ģimeni, mēs dodamies uz brāļu kapiem un noliekam svecīti, protams, pie Mātes Latvijas varoņu terasē, kā arī pie mūsu viena radinieka, kurš arī ir apglabāts brāļu kapos. Viņš ir no mūsu mammas līnijas puses onkuls, kurš ir kritis 19. Gada 10. Novembrī. Bet arī piedalījās neatkarības cīņās? Nu, viņš ir piedalījies, jā, ir piedalījies, un tad mēs šo tradīciju cenšamies nekad nelaust, jo pēdējos 11 gadus, un viņa faktiski sākās mirklī, kad brālis pētot dzimtskoku, secināja un atrada, ka jā, ka mums ir šāds piemērs. Līdz ar to, jāsaka, no tā mirkļa, man ar Lāčplēsas dienu ir, nu, ļoti tūs kontakts, teiksim, tā ļoti tieši līnija ir. Līdz ar to, tas, to mēs cenšamies vienmēr ievērot un nodot arī mūsu nākamā.